Re! Viss ēters ir te! Lielbritānijā daudzas organizācijas aktīvi iesaistās līdzekļu vākšanā Ukrainas atbalstam. Palīdzēt vēlas arī cilvēki, kuri līdz šim ar labdarības pasākumu rīkošanu nav nodarbojušies. Tā Latvietis Andris Cīrulis, kāda Ziemeļa Londonas restorāna menedžeris, vakar aicināja uz bezmaksas labdarības pasākumu visas dienas garumā. Un stāsta mūsu korespondente Lielbritānijā Jūze Kāve. Londonā jau jūtamas pavasara vēsmas, taču tā vietā, lai pavadītu laiku kādā no Londonas parkiem, daudzi devās uz labdarības pasākumu Ukrainas atbalstam. Laipni gaidīts bija ik viens, brīvā atmosfērā varēja vērot dažādu mākslinieku uzstāšanos, piedalīties loterijā, baudīt pusdienas vai nogaršot īstu latviešu medus kūku. Bērni turpat pavadīja laiku, zīmējot un rotaļājoties. Mēs visu naudu kopā savāksim beigās un ziedosim Ukrainas sakriem krustam. Mums bija tagad doma, skatīsimies, cik mēs to naudu saziedosim. Varbūt kādu daļu citai organizācijai ziedosim, bet redzēs, kā būs. Tagad ļoti labi izstās, mums nav viņa ienāk un forši tiešā. Cilvēki ir ļoti atsaucīgi, jo viņus notiekošais uztrauc. Apmeklētāji šodien ir ļoti daudz, visi grib palīdzēt. Jebkurš no mums var nonākt nelaimē, un mums ir paveicies, ka šobrīd esam tie, kuri palīdz. Tas, kas notiek Ukrainā, ir briesmīgi. Ja kaut kā var palīdzēt, tad darīšu visu, kas manos spēkos, un ļoti ceru, ka tās šausmas drīz beigsies. Apmeklētāji bija ieradušies gan no Londonas, gan no apkārtējām pilsētām, kopā ar ģimenēm un draugiem. Atbraucu šeit, vismaz kaut nedaudz atbalstīt Ukraiņu tautu. Un cerams, ka drīz atrisināsies viss tā ziepes. Protams, baidamies nedaudz par to, kas var notikt, kas var notikt Latvijai, kas var notikt visā Eiropā, jo potenciāli jau. Ja kāds kaut kā kļūdās, šis var viss izvērties kā lai trešais pasaules karš. Man draugs ir no Ukrainas, es šodien tepat sazinājos ar viņu, aizsūtīju viņam bildes, un kas šeit notiek, viņš bija ļoti aizkustināts. Viņš teica, tāds, kad viņi Ukraini jūto atbalstu, milzīgi atbalstu, viņš teica, kas, ko jūs darījat, viņš šeit ir vienkārši prātam neatveram, viņš šeit, un arī tas mums palīdz būt stipriem. Tas ir Putins, tas ir viens cilvēks, kas nogalina tik daudz citu cilvēku un kontrolē krievus un malo viņiem. Esmu pārliecināta, ka krievi, ja zinātu, kas tur notiek, tad to neatbalstītu. Krievi ir tieši tādi paši cilvēki kā mēs, kas dzīvo savu dzīvi, viņi būtu šausmās uzzinot patiesību. Ukraiņiem tiks nodoti ne tikai ziedojumi, bet arī tirgotāja pēļņa, kopā ap 2000 mārciņu. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.